Rīgas pilsētas Pārdaugavas tiesa atzinusi, ka liedzot mātei atbalstīt bērnu ķirurģiskas manipulācijas laikā stomatoloģijas institūtā, ir aizskartas bērna tiesības un piespriedusi 500 eiro lielu morālo kompensāciju bērnam par šo aizskārumu. Savā ziņā spriedums ir precedents, ar kuru noteikts, ka vecākiem ir tiesības būt klāt bērna operācijā, ja gaidāmā manipulācija nav pārāk smaga. Bet smagu operāciju gadījumā vecākiem jābūt pēdējiem, ko bērns redz ieslīkstot narkozes miegā un pirmajiem, ko ierauga pamostoties. Turpināja Kīnce. Solvits Olsenes tobrīd 12 gadus vecajai meitai stomatoloģijas institūtā bija plānota neliela operācija, taču mammai neļāva palikt kabinetā pie bērna, lai gan griezums nenotika sterilā operācijas zālē, meitenei iedeva tikai bahils un cepurīti. Viņa iepriekš nekad nebija viena pati gājusi pie ārsta, un tas ir ļoti svarīgi man kā mammai vienmēr būt klāt bērnam tajās grūtākajās dzīves situācijās. Un tā kā, ja tas bija viennozīmīgi skaidrs, ka tas ir svarīgi gan man, gan manam bērnam. Ārsta arguments bija, ka te tā neesot pieņemts. Solvita nepiekrita atstāt bērnu vienu, ārsts atteicās veikt manipulāciju. Tiesas spriedumā teica, ka ir pārkāptas bērnu tiesības un to aizskārums jākompensē arī ar 500 eiro morālo kompensāciju. Bērnu ārstēšanai vienmēr ir jāsaņem vecāku piekrišana. Otrkārt, ka bērnam vienmēr ir bērnu viedoklis, ja vien viņš var izteikt, tad ir jāuzklausa. Tad tiesa ir pateikusi, ka vecākiem ir jābūt klāt bērnu ārstēšanā, ja bērnam no bērnu skatu punktu tas ir nepieciešams, un vecākiem ir tādas tiesības būt klāt bērnu ārstēšanā. Konkrētus spriedumus mēs nevaram komentēt, arī konkrētus gadījumus mēs nevaram kā iestādi komentēt. Sev nelabvēlīgo tiesas spriedumu stomatoloģijas institūtā iztirzāt negrib, taču skaidro, ka ārstiem regulāri notiek mācības par to, kā runāt ar mazajiem pacientiem un kā ar vecākiem. Kā uzlabot šīs savstarpējās attiecības un komunikāciju un arī uzticēšanos vienam par otru, jo galvenais rezultāts, uz ko ārsts ir orientēts, tas ir, lai pacientam ir labi, lai mazais pacients ir izārstēts un svarīga ir šī savstarpējā uzticēšanās. Vecāki drīkst atrasties ārsta kabinetā, izņemot kaut kādas konkrētas manipulācijas, kur ārsts var palūgt vecākus iziet laukā. Bet tiesas spriedumus pasaka, ka vecāks drīkst palikt? Mēs par konkrēto spriedumu nekomentējam šobrīd. Solvita Olsen ir arī pacientu tiesību juristi un zvērināta advokāte. Viņa skaidro, ka arī Latvijā ikvienam bērnam ir tiesības slimnīcā just vecāku atbalstu, ja vien viņš pats to vēlas. Tas skar gan vieglas manipulācijas, gan smagas operācijas vispārējā narkozē. Bērnam ir tiesības redzēt mammu vai tēti pēdējo pirms narkozes smiega un pirmos atkal pamostoties. Aija Kīns, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.